Hei, beidzot viģiks par moci, sakarā ar moci, ap moci, ar moci. Principā, kas pa viģi būs? Iespējams, jau daudz sailgojušies pēc kaut kādiem moču viģikiem, jo sen nekas nav bijis. Viss tagad pārvākšanās un aizvākšanās, remonti, šmemonti un tā tālāk, viss pārējais. Bet ir pienācis tas brīdis, ka, nu, principā, ir jādara arī pakāpeniski, jāgatavo moci, zin kā, nevar tikai špaktelēt, slīpēt un urt un zāģēt, bet ir arī jāgatavo mocis sezonā, jo, principā, nu, tik līdz nokusīt pirmais sniegs, es jau būšu mežā iekšā. Un tāpēc, rekomands, uzticamais kumeļš stāv, pirmkārt, es viņu pamēģināšu pielaist, un jo es kaut kāds dienas atpakaļ viņu laidu, nu, protams, bija bači nosēdusies, būs jāpaņem jump starters. Bet, nu, jāpielaiž, un ir jāved uz CSDD, es viņu atmuitoju. Atmuitošana notikās tā, ka es atradu muitas brokeri. Viņi ir daudz un dažādi, es tur Google sēdēju uz kādiem vismaz pieciem piezvanīju. Un daudz un dažādas cenas sākās ar 90 eiro man prasīja, tad prasīja 70, 80, un beigās es vienu atradu pa 35, bet, nu, bez PVN. Kopā tas man sanāca kaut 42 eiro. Un, principā, viņš tev uzraksta visu, ko man vajag, visu informāciju, tur vajadzēja, tur, es pat īsti neatceros, ko tur vajadzēja. Viss kaut kādas, nu jā, moču papīrs, ja. Tad vajadzēja uzrakstīt iesniegumu tā kā vidām, lai atmuļo to man mocs bez, nu, procesa, bez tās samaksas, jo tas ir mans mocs, īpašumā jābūt, cik bija pusotram gadam, vismaz laikam vai gadam, nu jā, man mocis gandrīz 3 gadu manā īpašumā, un tad, nu jā, tas iesniegums bija jāuzraksts, un cik man iznāca izdevumu ceļā, atbraucot uz Latviju, un tā tālāk, kāda man plāna ar to mocis, un tā tālāk. Un tad, principā, jā, opsiņa iesniedz visus tos papīrus mans, ko es aizsūtīju, un visu iesniegumu, un viņa atmuitoja. Nu, es samaksāju tam brokerim, viņš man atsūtīja tos papīrus, un ar tiem papīriem es eju uz CSDD, uz numuru salīdzināšanu, reģistrēt un iet skati. Un jā, un viss, un, protams, ārā ir 20-50 centimetri sniega kārtas, es jums to parādīšu. Bum! Ir šitā te ziemeļpola ar šitādām te mega lāstakām. Bet, nu, tā kā es viņu jānodzen mašīnu nost, jāpiedzen busiņš te atpakaļ gaitā, un jāmēģina kaut kādā veidā tas mocis man iebraukt iekšā tur. Es viņu jau Anglijā, man bija čalim speciāla rampa, pa ko busiņā iebrauc, bet te man tādas nav. Nāksies bišķiņ pajāties kaut kāds trepis ņemt, vai vēl nezinu ko, mēģināt viņu dabūt iekšā. Un jā, un aizvest uz CSDD, es zvanīju uz CSDD uzzināju, viņi teica, vediet šurp, numuru salīdzināšanu, reģistrāciju, skati, varbūt, ka nevarēs iziet, ja par cik sezonas nav, tad vienkārši izdarīs visu pārējo, un tad, kad būs tā sezona, tad es vienkārši aizbraukšu un iziešu skati, ja var mocs. Tā kā, bet, nu jā, es domāju, pirms vispār es viņu dzenu, jānoņem nost ir šitās tie lampas, es nezinu, vai tādām tur zin kā, ka nepiesienās kaut kas neoriģināls klāt. Plus man jau vēl ir šitie te pagriezieni, šitos te arī droši vien, ka jānoņem nost ir jāuzliek parastie vecie pagriezieni. Un kas tad vēl, vot es nezinu pa izpūtējiem, kas te notiks ar tiem izpūtējiem. Tie arī jau, tie var no oriģinālie. Un ko es vēl gribēju izdarīt? Laikam vairāk arī neko. Un dzīvi busiņā iekšā, un pie reizes ir jābrauc uz Valgas CSDD, pēc tam jāsbrauc uz Valgu, tur ir kā rauta veikals, tā, laikam kā senukai, vai kā viņš saucās, bet tur ir kā rauta, es viņu redzēju pa gabali jāiebrauc, vai tur pāris ar eģipšu loksnes un vēl šo to nopirkt. Un tā apmēram, labi, nav ko te pļurkstēt liek, izbaudiet šito te mega ziemu. Wow, ritīgi nice. Un dzenam nost, kārtojam mašīnu. Nākošais jautājums, vai mans uzticamais zirgbusiņš aizies ar pirmo vai nē, 100 punktu, ka nē.
Viņš man te jau stāv, es nezinu, cik jau nedēļa, bez kustības. Tā kā, nu, es ļoti, ļoti šaubos, ka viņš man aizies. Nu, davai, vēl vienam te obligāti jāielienē. Nu, kur tad tu līdīsi, ko es un cīti? Mans uzticamais ceļbiedrs gatavs braukt, jā? Ja? Gatavs piedzīvojumiem, jā? Ja? Tā, davai. Nu, mēģinam. Kopieraids. Tā. Vai jūs esat gatavi šitam te mega brīdim? Davai, 3, 2, 1. Jāņem ir jump starters palīgā. Ko tu saki pa visu to lietu? Hmm? Duksī, duksī, šņuksī. Tā, kā jau zinām, tranzītiņam baču ir zem sēdekļa. Tūl pievienosim šito aparātu, divu vadiņu, čik, čik, šņik, šņik. Nu, un vajadzētu aiziet. Labi, es ar vienu roku tāpat nevaru neko pievienot. To litās. Nu, asuns. Nu, mēģinājums numur 2. Ar jump starter pielikt. Up, up. Un moments. 3, 2, 1. Aiziet, aiziet. Aiziet no stūrbu. Zirģeli. Ar otro. Es jau bišķiņ nobijos, ja godīgi. Bišķiņ nobijos, nācās atvienot, nācās un šķilt vēlreiz. Un tad aizgāja, bet ar mokām, bet aizgāja. Nu neko, lai parūts mans uzticamais zirģeles. Tā, nu šitās arī mēģināšu dabūt viņu tajā busā iekšā. Tas ir vienīgais, ko es varēju izdomāt. Treps, pāris riepas, bluķīts, vecs skapīts. Nu, it kā jau vajadzētu aiziet, visam kā normāli, bet, nu, redzēsim. Pirmkārt jāstāst, vai šito aparātiku vēl vispār var pielaist. Kaut gan man jau var tās čuvis, ka šitam var būs baču. Nu, nevarēs pielaist. Jā, vēl pagrieziens ieslēgts, kas mums te vēl ir, ne jau reiks. Nu, davai, nu mēģinam. Nu, nebūs jau, 100 punkti nebūs. Jā, kā tad? Dabūs iet uz kurtu pēc pelniem. Šķūrēt sākumā nost un kaisīt pelns. Johaidi ar ārā. Tik tālu nesam, ka nekur mēs neesam. Izslidinājos līdz bezjēgai. Un ne turp, ne šurp, kaisti pelns. Bet nu te jau ir, nezinu, bezjēdzīgi. Neko te netiek augšā tajā kalnā. Es jau zināju, ka sūda būs.
Bet nu to mocu kaut kā vajadzēja dabūt iekšā. Bet drīzāk vajadzēja labāka mocu uzbraukt pa kalniņu augšā un tad iestumt mocu tur. Nevis kalnī lejā, muļķis. Nu neko. Paņemsim Outlanderīt, paskatīsimies, kāds tas 4x4 te ir. Bet ir vienīgais tas, ka riepas, ja viņam nav tādas nekādas baigās niknās. Un jāsauc manējā palīgā, šai būs pie ruļiem jāsēž busiņam. Redzēsim piko. Laura, tev būs ar busiņu jābrauc, es nevaru tikt ārā, es ar džipu vilkšu un to ar busiņu stūrēs. Nu nopietni? Jā, nu jā, načurp. Nu, braucam. Aiziet. Nu, redzēsim, kas mums te sanāks. Ja, cik calcik. Brauksim tur pie mājas durvīm. Nu, redzēsim. Vai saies vai nesaies, kā saka. Tā, esam tikuši līdz Valkas CSDD. Jūs nevarat redzēt. Reku, kumeļš stāv. Izskatījies pa bedrēm. Bet sūdi ir tāda, ka reku šitā būdiņa skaitās numuru salīdzināšana tur iekšā. Un man nav nekas, ar ko dabūt to moci ārā, tās treps nepaņēma līdzi un velciņas, un kāds viņu vispār dabūši. Ja, es jau cerēju, ka viņi nevajadzēs dabūt ārā, ka vienkārši salīdzinās tur numurs, piereģistrēs un skata, tāpēc tam tur, kas nieks nokusīs, atbraukšu. Bet nu redzēs, labi, jāiet iekšā un jāskatās, ko tur teiks. Tā, lietas sekojoši, iedeva čalim iekšā papīrs, viņš tur papētīja viss kārtībā, un numurs salī, es viņam teicu, ka es viņu nevaru dabūt ārā, man nav ar ko. Šis saka labi, ka viņš piebrauc atpakaļ gaitā pie paša tā CSDD, un es negribu te filmēt viņu, zin kā, te man aizmugurē tieši kamera ir, tieši pret kameru viņš teica piebrauc atmuguriski, tā lai viņa kamerā redz numuru, tā arī viņa laikam salīdzinās. Mocīts ir piereģistrēts. Nevar uz ātrumu dabūt cimnas nost. Mocīts ir piereģistrēts. Re, kur ir mans jaunais numuriņš. Nav nemaz tik liels, bet bišķi garāks nekā man bija. Un es jums to pateikšu. Pateikšu apmēram cenas. Kas man te sanāca? Tātad. Jā, neko te nepiemēro, nekādus PVN-us. Tātad, transporta līdzekļa reģistrācijas apliecība 6.35. Transporta līdzekļa pirmreizējā reģistrācija Latvijā 8.38. Transporta līdzekļa numurzīme 7.83. Nodava vai naudas soda samaksa 99 centi, nezinu, kas tāds ir. Numuru salīdzināšana 11.92. Tātad kopā tas man izmaksāja. Kas man tas samaksāja? Kopā, karoši, 74.16 man sanāca. Ja? Tātad viss numuru salīdzināšana, reģistrācija, jauns numurs, tehniskā pasa un viss pārējais. Tātad, jā, skati viņi neiet tagad, skati ies. Tad, kas sniegs nokusīs, viņi teica, principā, viss, kas man jādara, ir tik līdz nokūst sniegs. Pat jāzvan nav, Valkā tos visu darīja, kas, Valkas CSDD, vispār ne rindas nav, viena, divas mašīnas priekšā, vēl tajā visā placī bija, un jā, vienkārši kā nokūst sniegs, brauc uz turieni, un ejas, ka, man CSDD mājaslapā jāpaņem viens dienas atļauj, jānopērk apdrošināšana, un jāmalca mocīt jau uz turieni skatīt, tā kā, viss, tas ir izdarīts, tagad dzīš ārā no busa, un braukšu garāžā iekšā, busiņas vairs lejā nedzīšu, tad nu nafig, tur bišķiņi dabūja pajāties, kamēr dabūja viņa augšā, un tā kaut kā, nu, es nezinu, es laikam, es kaut ko es filmēju, ja kā mēs tur viņu
manajā sēdē būs un pie ruļiem. Es mēģināju ar džipu vilkt, bet no nekas tur nesanāca, jo pirmkārt jau ir Micu, kam arī ir parasts pilsētnieks, zieminieks, kaut kāds vissezonnieks sūd kaut kādu virsu. Nākošajiem ritīgie jāņem ritīgie offroad kaut kāda ar radzējumu ziemai. Bet nu jā, beigās ilgi kasot un bārstot ar smiltīm dabūju viņu augšā un, un lejās viņu vairāk nedzīšu, lai pagaidām tepat pie mājas stāv. Un tad jau domās, ko, kāds būs tālākais liktenis busiņam, vai, vai viņš tiks tirgots, vai viņš tiks vēl kādu materiāliņu tiks atvest. Tā kā kaut kā. Mazs mirklis prieka. Na viss, draugi, mīļie, tas arī viss šitam vidikam droši vien. Apmēram es visu jums uzrakstīju, izstāstīju, ja nu kaut kas, kaut kos piemieris, kaut kāds detaļs, rakstiet privāti Instagramā, apraksts būs aprakstā, links būs aprakstā uz Instagram. Rakstiet privāti, varbūt ko es palaidu garām vai kā. Ar viss tagad vienkārši jālūdz šitais te. Visaugstākais, lai nokausē to sniegu, lai tas sniegs fiksāk nokūst, un tad maucam uz skati. Un tad jau skatē redzēs, kas tur būs, vai lampa būs jāmaina, vai pagrieziena būs jāmaina, vai vēl nezinu, kas jāmaina, bet principā jā, viss tagad brauks skati, vienkārši paņemšu viens dienas atļauju, izņemšu apdrošināšu, un mauc uz valku ar mocīti jau, tā kā jā, nevar jau sagaidīt. Nu viss, es domāju, šitam vidikam pietiks. Kas būs nākošais, nav no jausmas, domāsim tālāk, visi, davai, čau!